Lietuvā šodien parlamenta vēlēšana otrā kārta. Balsošanas iecirkņi durvis vēra jau 7:00 no rīta. Un iecirknī, kuru apmeklējām mēs, novērojām pastāvīgu vēlētāju plūsmu, taču rindas neveidojās. Šeit, 59. Vēlēšanu iecirknī, vēlētājiem ir izvēle starp divu galveno konkurējošo spēku kandidātiem. It was actually pretty easy for me because the candidate that I voted in the first round got to the second round. I'm also a big supporter of him and his parties. I'm always voting for the same party and it's quite easy. It was, yeah, according to these two choices, I think my party will win and everything will be fine. Yeah, I think it was kind of easy, you know, easier second time than the first, because there's options, right? Pirmajā kārtā vēlētāju aktivitāte bija 52,06%. Šodien nav liela aktivitāte, tāpēc, ka vēl no rīta, zināt, kā labāk iet pēc pusdienas. Es domāju, ka nebūs liela. Ja būs 50%, tad būs labi vēl. No kopumā 141 mandāta pirmajā kārtā tika sadalītas 78 vietas Seimā. Šodien izšķirsies vēl 63 vietu sadalījums. Kaut arī pēc pirmās kārtas sociāldemokrātu pārsvars par galvenajiem konkurentiem, pašreiz valdošo Tēvzemes savienību jeb konservatīvajiem, bija pavisam neliels, 1-2 mandāti. Sociāldemokrāti jau kaļ plānus par koalīcijas izveidi. Viens no potenciālajiem sociāldemokrātu partneriem varētu būt partija Lietuvas vārdā, bet, kā vairāk kārt izskanējis, noteikti ne konservatīvie un ne Munas Rītausma. Paula Koškina, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Viļņas, Lietuvā.